Netrūksīmā draugūtā un pats sniegā vīram prieks, ja tam apkārtsai, ko sniegs. Rūzu osniņš priecājās, pavadavapā, zilzilgīgi iepīdās, pavadavadavadavadavadavadavā, kas gan viņu traucē drīz. Laukus sargā sniedzīm švīs. Visi gaidā to, visu sniedriņš ielīgs no. Abelītes ar uzliec, beļ mani neārsties. Ha, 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 man uz ar uzliecīšs klus. Auklējās kumpurus. Pruvaru, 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 pruvaru. Auklējās kumpurus. Klusi, klusi, nakts pār zemi, savu miegu izsējusi, mazā sniega taciņā visu laimi izbērusi, vieglā bērna solītī mūsu lūksnes rotājusi, blakus skumjām virsū dusmām mīlestību pārklājusi. Labvakar, cienījamās dāmas, godātie kungi, liels prieks jūs redzēt šeit šovakar pēc Ziemassvētku laikā. Laikā, kad tojās gada beigas un sāksies jauns gads, katram cits, nezināms, savādāks un tādai interesants. Šis ir laiks, kad gribas teikt tikai labus, mīļus, siltus vārdus, novēlējumus. Tādēļ mani tas gods aicināt šeit uz šīs skatuves Jūrmalas pilsētas domas priekšsēdētāju Gati Truksni. Šis laiks starp Ziemassvētkiem un jauno gadu jau Jūrmalā kuro gadu ir tāds, kad mēs satiekamies šeit, lai suminātu labākos no labākajiem, krietnākos no krietnākajiem savu darba darītājiem, lai atskatītos uz to, ko paši esam paveikuši, lai paplānotu, pasapņotu par to, ko darīsim jaunajā, nu jau 2013. Gadā. Šis ir pirmssvētku laiks un svētki, ar to jau ir svētki, ka cilvēki sapoš sevi, sapoš savas mājas, sapoš sevi iekšēji un ārēji. Ikdienā mēs bieži vien esam aizņemti ar to, ka meklējam tās negācijas citos, arī kādreiz sevī, bet svētka, lai ir svētka, kad mēs saskatām to labo un gaišo citos. Tad saskatīsim gaišo arī sevī. Šodien esam šeit, jo, redziet, mums kādreiz nepietrūkst harizmas pārpildītu cilvēku, bet mums pietrūkst cilvēku, kas godīgi, kārtīgi darītu savu ikdienas darbu. Tos mēs arī šodien šeit godināsim, bet tā kā jau ir jaungada vēsmas, šovakar es visiem jums gribu vēlēt
nākotnē drošu prātu, ticību pāri visam un mīlestību bez mēra. Gatā pati atradīs īsto vietu un laiku. Gods kalpot Latvijai, gods kalpot Jūrmalai. Ja tu esi, tad tu dari. Ja tu dari, tad tu esi. Piemēram, cilvēka personību raksturo ne tikai tas, ko viņš dara, bet arī tas, kā viņš to dara. Savukārt, man šķiet, vispiemērotākais šokri ir ne vieta izceļ cilvēku, bet cilvēks izceļ vietu. Lūk, no 2002. Gada katru gadu tiek godināts Jūrmalas gada cilvēks, un šo titulu saņēmuši ir Jūrmalas mūzikas vidusskolas ilgadējs direktors Andrejs Upmacis, Jūrmalas pirmās ģimnāzijas ilgadējs direktors Jānis Kindzulis, gleznotāja Maija Tabaka, sportiste Jeļena Prokopčuka, aktieris Eduards Pāvuls, ārsts Mihails Malkiels, basketbola treneris Ainārs Virksdiņš, Jūrmalas himnas autors Gatis Alfrēds Gaunieks, Bulduru dārzkopības vidusskolas skolotājs Aivars Lasis un ilgadējais dzintru koncertzāles mākslinieckais vadītājs Ļevs Ostrovskis. Ko lai saku, ja man patik cenšas vai tik viens, bet no visiem sirdī viņš man tomēr tikai viens. Šis varbūt, kas te jūt lūdzu, sāli ausīs čūst, kam zem rēpās, kā klusaitis sirdzē palmā. Sirdīgs liekas tiešām kā neviens, vai par visiem sirdī mīļāks viņš man būtu viens. Varbūt, kā viņu mīlu es, varbūt, kā viņš to jūt. Varbūt, man tieši tādai gribas atkārtot, varbūt, varbūt, kā nekad, jo bija veseli 10 nominanti ļoti cienīgi ieņemt šo titulu. Es tos nosaukšu visus 10, lai jūs zinātu, kas šogad bija nominēti un par ko. O Jārs Mārtinsons, aplausi! Par ražīgu un svētīgu darbu iemūžinot visus Jūrmalā notiekošos pasākumus, Jūrmalas notikumu ilgadējs dokumentētājs un arhīvu veidotājs fotoattēlo sava darba meistars, atbildīgs, atsaucīgs Jūrmalas patriots, enerģisks un nenoguldināms visos pasākumos redz tikai pozitīvo. Viņam ir savs skatījums un novērtējums. Ojārs Mārtiņš Sons. Delta Lasmane par lielu ieguldījumu Jūrmalas kā turismu galamērķu pievilcības veicināšanā aplausi. Jānis Drulle par inteliģento konstruktīvismu, enerģisko neatlaidību un manāmu veikumu Jūrmalas pilsētas kultūrvēsturiskā un dabas mantojuma saglabāšanā un attīstībā.
Silvija Konošenoka, ārsts pulmonologs kopš 1961. gada, viņas darbs ir neatsverams ieguldījums tuberkulozes saslimšanu profilaksē Jūrmalā. Ainārs Ernstsons, akvaparkā izglāba bērnu, kas zem ūdens sabija vairākas minūtes, bērns izveseļojās bez negatīvām sekām. Gints Mellers, lokas dzīvnieku patvērsmes īpašnieks. Nesautīgi un pašaizliecīgi rūpējas par parastajiem dzīvniekiem gādā, lai katram dzīvniekam atrastos māja. Ilze Šīrante, veterinārārste, pašaizliecīgi glābj un palīdz atvesļoties mūsu pilsētas mazajiem draugiem, kaķiem, suņiem, citiem dzīvniekiem. Valentīna Vīgante, ilgadējā veselības un sociālās aprūpes centra sloka ārste. Visiem zinām. Elita Beidemāne par ieguldījumu Latvijas neatkarības sasniegšanā, par Latvijai tradicionālu vērtību aizstāvību pilsoniski drosmīgās un spožās publikācijās laikrakstā Neatkarīgā rīta avīze 2012. Gadā un aktīvu dalību Jūrmalas sabiedriskajā dzīvē. Un visbeidzot, Andris Kolbergs, jūrmalnieks, populārs rakstnieks, 2012. Gadā nākušas klajā divas grāmatas un saņēmis mūža balvu Latvijas literatūrā. Pēc ilgām, rūpīgām pārdomām, pēc rūpīgas visu par un pret svēršanas, mēs tomēr nevarējām nonākt pie viena vienīga pretendenta. Jā, tāds mums ir, kāda cilvēks ir, un tomēr bija vēl divi, ko nevarēja šovakar īpaši neatzīmēt. Un tāpēc es nosaukšu šos divus, vienu pēc otra, un pēc tam tad, kam tad būs tituls gada cilvēks 2012. Tātad cilvēks, ko neatzīmēt nevarēja, ir un balvu, kas arī šeit ir materializējusies 1000 latu apmērā, saņem žurnāliste Elita Veidemane par ieguldījumu Latvijas neatkarības sasniegšanā, par Latvijai tradicionālu vērtību aizstāvību pilsoniski drosmīgās un spožās publikācijās un aktīvu dalību Jūrmalas pilsētas sabiedriskajā dzīvē. Esmu pārliecināta, ka Jūrmalā ir ļoti daudz izcilu cilvēku, jo Jūrmala pat ir pērle. Viņa ir pērle zaļā, brīnišķīgā samta kaklarotā, ko sauc par Latviju. Un Latvija vispār ir pērļu zvejnieku valsts un pērļu zvejnieku zeme. Visskaistākā, visdārgākā. Un es novēlu visiem atrast šīs pērles, atrast šos cilvēkus un godināt viņus. Un paldies tiem, kas pats atcerējās par mani, par manu necilo sniegumu. Paldies jums! Atzinības raksts uzņēmējam Jānim Drūlēm par inteliģentāko konstruktīvismu un neatlaidību uzņēmējdarbības vidas uzlabošanas Jūrmalas pilsētā, atbalstu sportam un augsta līmeņa Jūrmalas basketbola komandas izveidošana. Uz Jāni! Visi cilvēki kaut ko izdarījuši, kaut ko nopietni, bet, nu, jāsaka, es pat šogad neko tādu neesmu izdarījis, bet, nu, man tā ir paveicies, ka es esmu bijis kaut kur blakus tādām visādām labām lietām. Latvijai tūkstoši, apmēram, basketbola komandas, bet mūsu Jūrmalas komanda pašlaik ir 5. Vietā Latvijā, cīnās, varonīgi cīnās, nu, tur arī 5%, bet tā ir un šogad mēs tā rītīgi pilsētas doma ķērās pie lietas un sāka pilsētas centra sakārtošanu. Un tur vispirms bija Jomas iela, pēc tam tagad, es saprotu, ir darba grupa, kas sakārtos pludmalu, nu, un darba grupas vadībā ir pilsētas mērs un tur dienesti tā tālāk. Nu, varbūt tur bija tā bija mana ideja, tā tad arī šai jautājumā es esmu bijis klāt, jā. Un, nu, piemēram, mums ir 7 skola ēdnītes, un, cik es zinu, visi direktori, visi, kur mēs esam, visi priecīgi un pateicīgi un ļoti labi strādā, pavāriens un viss, un, nu, tur arī varbūt 5% mans ieguldījums ir. Veikali 15, kas cīnās, un tomēr neskatoties vai dzīmā vai vasarai vaļā,
un cīnās pa jūrmaliekiem. Tur arī kaut kāda daļa no manas ieguldīja. Ja? Un visbeidzot, es gribēju teikt, ka tagad nosauca visus tos ieguvējus, ka šais gados ir bijis. Ja? Un praktiski nav ir sportisti, mākslinieki un nav nevienu uzņēmēju. Nu, varbūt doktors Malkiels, bet es domāju, ka doktors Malkiels saņēma pamatā ne kā uzņēmējs, bet kā ārsts, kas visi jūrmalu ārstēsim. Un es domāju, ka varbūt tāpēc arī šī balva, ko es šodien saņēmu, tikpat labi te varēja būt vai nu Velt Lasmanu, vai Ivar Šūpulnieks, vai par Šārins Aleksandrs, vai kāds Balčs Andru, vai kāds jebkurš no citiem jūrmalas uzņēmējiem. Un es to arī tā uztveru, ka tas ir šī atziņa tomēr uzņēmējiem, jo uzņēmējs arī tas ir mākslas un sports un viss vienā personā. Ja? Un tā kā es saku, personīgi es neko tādu lielu neesmu izdarījis, tad šī 1000 lati, vīt, smuki tiks ziedoti sporta klubam, jūrmalas bērnu, basketbolu, jaunatnes basketbolu attīstībai. Pirms es nolasu apliecinājumu par to, kurš tad ir ieguvis jūrmalas gada cilvēks 2012 titulu, gribu pateikt, ka liela taisnība, ka gandrīz visus šī gada nominantus, un ne tikai šajā gadā, ir kaut kas vienojošs. Un tas vienojošais ir nesautīga palīdzība. Vai tie būtu līdzcilvēki, vai tie būtu dzīvnieki, kaķi, suņi. Nesautīga palīdzība citiem. Un tā, apliecinājums Jūrmalas gada cilvēks 2012. Naudas balva 3000 lat apmērā un Jūrmalas gada cilvēka godazīmi saņem Valentīna Vīgante. Slogas sirdīts silgadējā ārste, slogas slogas sirds un vēsē. Aplāk! Cienījumi klātesošie dāmas un kungi, esmu ļoti saviņota un pārsteigta, ka tā gada cilvēka tituls ir piešķirts man. Neko jau sevišķi es neesmu darījusi. Man liekas, 40 gados palīdzējis cilvēkiem un mēģinājis viņus atgriezt dzīvē dažus varbūt arī darbā ir visādi bijis un gājis pa šo laiku. Ir bijuši gan skaistāki brīži ar lielāku gandarījumu, gan arī tādi, kas arī atnes sarūktinājumu, bet pārsvarā es tomēr visu laiku un arī tagad domāju, ka mans galvenais uzdevums ir palīdzēt cilvēkiem. Un manu darbu ir gan palīdzējuši, gan tālāk attīstīt un realizēt un manas idejas, gan manas slimnīcas vadība, gan arī, man liekas, ļoti daudz ir palīdzējis arī domes vadība. Gribu novēlēt visiem klātesošajiem un visiem mūsu pilsētas iedzīvotājiem tādu veiksmīgu gadu, veselību, un lai visas jaukās ieceres 2013. gadā mēs varētu realizēt, un mūsu centrs ar, man liekas, ar pilsētas atbalstu, domes atbalstu, mēs varētu attīstīties tālāk. Liels paldies! Ar ko tad ir raksturīgs šis laiks? Šis laiks ir raksturīgs ar to, ka cilvēki bieži vien plāno un kaļ apņemšanās, cits smēķēt atmest, cits sākt iet uz trenažieru zāli, cits vēl ko. Man gribas jums novēlēt, lai viss, ko jūs sapņojat un kas nāktu par labu, lai netiktu atmests jaunā gada janvāra pirmajos datumos, bet tiešām tiktu arī īstenots, lai nākamgad
atceroties, kas tad bijis nākamais gads pēc tā aizvadīšanas, mēs varētu teikt ar gandarījumu, ka tas ir bijis svētīgs, labs un derīgs. Un galvenais ticība, un tad jau viss izdosies. Kā saka, gan zvaigzne nāks, nekur tā nepaliks, gan viņa pati īsto nakti zinās, ka trakos vējos izmisīgi sniks un mums līdz māju jumtiem aizputinās. Dance.